Salīdzinot ar pārējiem Patrija bruņu transportieriem, Latvijā ražotā atšķiras tikai ar Latvijas karodziņiem pie spoguļiem. Krāsojums tāds pats, vienīgi nav vēl nobružāts. Bet, kā kaujas tehnikai pienāks, arī šī Patrija tiks pie skrāpējumiem mācību poligonos un pirmo švīku uzvilks zemesargi. Šajā brigādē cita Patrija, kura komplektēta Spānijā, ir jau otro gadu. Mēs mēģinājām viņas laust. Mēs mēģinājām darīt visu, lai mūsu ražotājiem palīdzēt veikt uzlabojumus, ja ir nepieciešams. Bet, diemžēl, gribu sarūktināt, mašīnas ļoti spēcīgas un ļoti labas. Tad tas ir tas, kas ļauj ar vienu transporta līdzekli pārvietot vienu nodaļu. Un mēs gatavojam un trenējam savus zemesargus tieši šai kolektīvā apmācība veikt uzdevumus nodaļas sastāvā. Tad, protams, šīs transporta līdzeklis nodrošina gan personāla pārvietošanu, gan visu nepieciešamu ekipējumu un arī atbalsta ieroču pārvietošanu uz konkrētu uzdevumu izpildi. Korpus un tā detaļas ražotas Ķekavā un Rīgā. Lūku vāki, durvis, peldierīces ražotas Saldu, bet Patrija rāmis Jelgavā. Ražotājs norāda, ka visu, ko varam, ražojam paši. Izņēmumi gan ir viegli nopērkamas standardizētas lietas, kuru ražošana jau pilnveidota gadiem. Kā dzinējs, tur nav nekas specifisks, tas ir standarta dzinējs. Un tādas lietas, protams, mēs Latvijā neražosim. Faktiski kritiskās lietas, viss, kas ir saistīts ar korpusu detaļām, un īpaši, domāju, operacionālās situācijās, tās mums jāprot ir nomainīt un saremontēt, un nepieciešams saražot klāt. To mēs mākam. Bet no šķēršļiem, kas jāpārvar ārpus Latvijas mežiem un purviem, likumi. Pēdējais izaicinājums – jaunos bruņu transportierus likums neļāva testēt tepat Latvijā. Attiecīgi nevar pieredzēt braukšanai satiksmē. Arī tam atrisinājums pārbaudes veikt varēs poligonā un pārējo tūdaļ sakārtošot. Jautājums bija par to, kā ir testēšana. Un testēšana šobrīd var tikt veikta ādažu poligonā, ādažu bāzē, tā kā respektīvi arī šeit risinājums jau ir atrasts vienojoties arī ar uzņēmumu. Un, protams, vienlaiks paralēli ir iesniegt arī grozījumu ceļa satiksmes likumā kopā ar satiksmes ministriju par to, ka šeit arī tiek pilnveidot ceļa satiksmes likums. Tikmēr zemesargi norāda, ka bruņu transportieris beidzot nodrošinās mobilitāti un pašaizsardzību. Līdz šim izmantotas neapbruņotas apvidus automašīnas un smagās mašīnas. Un bruņu transportierim ir arī ietilpība. Precīzi 10 karavīriem. Tagad, kad Patrija safotografēta, arī zemesargi izmēģinājuši, tā dosies uz Sēlijas pusi, kur kalpos zemesardzes 3. Latgales brigādei. Dāvids Frenefelds, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.